Re, viss ēters ir te! No šodienas 21. oktobra kultūras iestādes savas durvis apmeklētājiem atkal var ciet. Tās paliks slēgtas līdz 15. novembrim, taču ēkas nestāvēs tukšas un klusas, jo profesionālajiem mākslinieciskajiem kolektīviem ir atļauts turpināt darbu. Balets, lai uzturētu formu, viņiem ir jāturpina ikdienas treniņi. Mums ir jāturpina lietas, kas saistās ar jauniestudējumiem. Jāturpina arī vismaz minimālā režīmā tādi ražošanas lietas, jāšuj kostīmi un tā tālāk tā joprojām. Turpinās darbs pie digitālas izrādes, saprašu un nesaprašu. Mēs mēģināsim pārdot digitālu kolsumu. Šobrīd vēl nav skaidrības, kā katra kultūras institūcija risinās jautājumu ar nenotikušajiem pasākumiem. Ir varianti tos pārcelt, atcelt vai ļaut esošās biļetes samainīt pret pasākumiem, kas notiks vēlāk. Muzejām gan situācija ir sarežģītāka, jo vairākas izstādes ir starptautiskas, gan Rīgas biržā, gan dekoratīvās mākslas un dizaina muzejā. Vēl notiek norīt pārunas, protams, un šī darba plānošana, tā ir viena no, teiksim, tādām komplicētākajām lietām visā mūsu darbā, tad, kad mēs tiekam slēgti. Laiks bez apmeklētājiem un publiskiem pasākumiem, protams, iesitīs zināmu robu arī kultūras iestāžu budžetos. Visskaudrāk tas skars privāto un nevalstisko sektoru, kā arī pašnodarbinātos māksliniekus. Spriežot pēc tā, kādi atbalsta instrumenti šobrīd tiek apspriesti tieši šodien arī un iedarbināti, visticamāk, ka tas mūsu gadījumā nepalīdzēs. Nekādas lielas kompensācijas par pārdotajām biļetēm un atceltajiem pasākumiem mēs negūsim, jo cilvēki vienkārši viņas nav nopirkuši, jo viņi pēc, ka viņas pēc pēdējā brīdī. Darba grupā uzņēmējdarbības un nodarbināto atbalstam panākta sākotnēja vienošanās, ka par līdz 15. novembrim atceltajiem kultūras pasākumiem valsts rīkotājiem kompensēs 80% no atdoto biļešu naudas. Radošo personu atbalsta programma varētu tikt īstenota caur valsts ieņēmumu dienestu. Par šiem jautājumiem diskusijas turpināsies pēc nedēļas, kad Kultūras un ekonomikas ministrijas būs izstrādājušas konkrētu piedāvājumu, ko virzīt izskatīšanai valdībā. Ja profesionālie kolektīvi darbu klātienē var turpināt, tad amatieru kolektīviem satikties nav ļauts. Gribas kaut kādu loģiku un kaut kādu tad vienotu skatījumu visā nozarē, nevis tikai atšķelti. Tur valsts finansētas kultūras iestādes, privātais sektors un tad kaut kur tādā nesaprotamā nišā ir dziesusēta process, nu, kuram nav tādu pilnīgi stabilu skaidrību. Iespēja, ka pēc 15. novembra nozare varētu atsākt strādāt pilnvērtīgi un ar publiku klātienē, daudziem šobrīd šķiet vien kā cerība. Valsts dotētās kultūras iestādes uz to raugās salīdzinoši mierīgi, taču privātajam sektoram tas atkal nozīmēs cīņu par atbalstu izdzīvošanai. Anete Ašmane, Zane Brikmane, Pēteris Barkēvičs, Latvijas televīzija.